Nu, lūk, un tas, un skolas laikā arī, bija kultūras šoks, es esmu ļoti pateicīgs, kad man bija tāda iespēja izaugt štatos. Bija ļoti interesanti, bija ļoti sarežģīti, pār daudziem, kā saka arī, es nezinu, kā pareizi teikt. Aizspriedumiem droši vien. Jā, un vispār pierast pie visa. Jā, Es sievai dažreiz jautāju, kādas skolas Latvijā, piemēram, pat visas atzīmes, tur ABC, un tad skatoties šeit, ļoti, ļoti sīk un detalizēt, tur var tajā visā ieiet iekšā. Piemēram, skolā, es nezinu, kaut kādā 7. klasē atceros, bija vienkārši ēdienu kautiņš, jā, pusdienas tajā tur... tajā kafejnīcā vai kā sauc. Un es reāli vienkārši sēžu un es atceros vienkārši man makaronu gar seju slīd pēkšņi. Un tad es skatos, kad visi 11 un 12 klasnieki sāk ar ēdienu mētāties. Un tādas lietas, tas ir tiešām tā kā liekas kā filmā, bet tur tās dienas ir tā kā jau no vēstures iekšā.